Re! Viss ēters ir te! Daudziem no šiem cilvēkiem, citu valstu pilsoņiem, kas atradās Ukrainā un Ukraiņiem, šobrīd galamērķis ir Polija. Un tur pie robežšķērsošanas punkta ar Ukrainu atrodas mūsu kolēģi Ina Strāsdiņa un turpinājumā reportāžu no notikumiem. Šis ir viens no Polijas un Ukrainas robežšķērsošanas punktiem. Mēs esam Polijas pusē un Ukrainas pusē. Tuvākā lielā pilsēta ir Ļvova. Un jāteic, ka šeit ierodoties uzreiz bija skaidrs, ka šī nav parasta situācija, jo šeit ir ļoti daudz Polijas smago armijas automašīnu. Un tās ierodās vēl. Mums arī palūdz pabraukt nostāk, lai dotu vietu armijas automašīnu kolonai. Un, protams, ik pa laikam šeit mēs redzam ierodamies jaunas un jaunas automašīnas ar Ukrainas numurzīmēm. Šī plūsma nav ļoti liela, bet tā ir konstanta. Cilvēki ierodas visu laiku. Viņš šeit apstājas malā, jūtams, ka iebraukuši vairāk ir ar ģimenēm, grupās. Un arī, protams, mēs satikām dažus un aprunājāmies par viņu izjūtām un pārdzīvoto šajā ceļā un tālākajām iecerēm. Mūsu pilsētā nebija uzlidojumu, nebija sprādzienu. Mēs ļoti ceram, ka Dievs sargās visus cilvēkus, kas paliek Ukrainā, no visa šī ārprāta un sāpēm. Šobrīd tikai uz Dievu paļaujamies. Mēs dodamies uz Poliju, pēc tam droši vien brauksim uz Kipru pie draugiem, ka man beigsies uzlidojumu un situācija mūsu valstī kļūs mierīga. Mūsu draugi visi ir Kijevā, zvana un stāsta, kas tur notiek, un tas ir šausmīgi. Mans vīrs visu laiku teica, ka es pārāk ļaujos panikai un ka nekas slikts nenotiks, bet tagad tas ir kļuvis par īstenību un tas ir prātam neaptāram. Bija lielas bailes, lai ģimene paliktu kopā un vesela, lai vīru neiesauktu karā. Laikam tas man bija vissvarīgākais. Polijā brauksim pie draugiem, bet ceram, ka ne uz ilgu laiku un drīz varēsim atgriezties. Kā jau minēju, šis ir viens no Ukrainas un Polijas robežšķērsošanas punktiem. Tādu vēl ir daudz, bet to, cik plaša būs šī bēgļu, Ukrainas bēgļu plūsma, šobrīd ir grūti paredzēt. Ir ziņas, ka pie daudziem punktiem jau ir garas rindas, un visticamāk, ka cilvēku skaits tikai augs, kuri vēlas pamest Ukrainu un rast drošību šeit, Polijas pusē. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Polijas.